Es saprotu, ka man kā lauku meitenei neviens nebija mācījis, kā par sevi pastāvēt. Un tās formas, kā es mācījos par sevi pastāvēt, varbūt reizēm ar šo šābrīžu prātu, domājot, ka diezgan muļķīgas ir bijušas. Viena man teica, mēs tevi uzmanām, mēs tevi gribam, bet tev viena gada laikā ir jātiek vaļā no dialekta. Un tad man grūti gāja, ļoti grūti līdz asarām, es apvainojos, pat uz tevi dusmojos. Bija arī brīdis priekš manis, kad likās jau, kad laikam, kad varētu arī iet citu ceļu. Un tas, šis sportais būtu bišķiņ tā kā pa sarežģītu, pa grūtu. Un... Es pat nepieļauju tādu domu, kad es nebūšu mūzikāli vai kad es savu dzīvi nesaistīšu ar mūziku, jo tas ir tā kā, varbūt tas būtu pārspīlēti teikt, tā kā narkomānam to dozu dabūt. Uztraukums ir, tas ir tāpat kā savā laikā es braucu arī motokrosā. Tas ir tāpat kā pirms starta, bet tik līdz tev nokrīt barjerā, tu izeji uz skatuves, tev ir jāmauc. Es uzskatu, ka skatuve un stress, tas ir kaut kāds arī skaistums, un ja tev nav tā stresa un kaut kāds tāds, jo tu esi tāds, ka tikai kā iegulties siltā vannā un tāds relaksēts, tad man liekas, tā arī nav tāda mākslas sastāvdaļa.